Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Esiet sveicināti, LMK skatītāji. Es ārkārtīgi priecājos, ka man atkal ir dots šis gods, un es varu vadīt LMK tādas kā OKartes izklaides ziņas. Nu ko, nu nevilksim garumā un ķersimies jau pēc pirmās ziņas. Un pirmā ziņa patiesības sagodu ir ārkārtīgi nozīmīga visai valstī. Latviete triumfē pirmajā pasaules vecmāmiņu skaistuma konkursā. Nezināju, ka viņam tāda noteikti, bet ko mums vēsta tālāk? Portāls Mango LV. Ar zelta godalgu un kroni no konkursa Miss Grandma Universe, kas no 19. Līdz 23. Janvārim norisinājās Bulgārijā, atgriezusies Latvijas pārstāve 52 gadus vecā Stella Vilema. Konkurs par pasaules skaistāko vecmāmiņu pasaulē noticis pirmo reizi, un mūsu pārstāve tam sagatavoja Elita Drāke un Liena Skulme savā jaunajā skolā. Tātad vēl te ir stāsts par to, ka Stella ļoti par to priecājās, viņa vispār ir tāds ģimenes cilvēks un nekur baigi uz āru nedodās un bijusi ļoti priecīga aizbraukt tieši uz Bulgāriju šo konkursu. Un vēl kāds iepriecinošs fakts vēl visai latviešu tautai ir tas, ka Stella ir izgājusi latviešu tautas tērpā ar treideksni un nodalījojusi savu mīļāko bērnības dziesmu Edelveis, kur visi Bulgāri esat bijuši ļoti, ļoti priecīgi. Bet arī mums OKartē pagājušajā sezonā bija skaistuma konkurss, un tādēļ es aicināšu pie sevis tagad ciemos mūsu skaistuma konkursa uzvarētāju Sanete Volmane. Ansīt, nāc. Man patīk, ka tu skaisti izskaties, man blakus, man patīk, ka tu esi atnākuši. Ansī, klausies, pienāks tev arī kādreiz tāds laiks pēc vairākiem gadiem, kad tev būs 50 un, vai ne? Kā tu domā, vai tu piedalītos šādā konkursā? Oj, tā nevar jau tā uz priekšu neko paredzēt, bet es gribētu apsveikt Stellu ar kā sācās konkurss Miss Grandma Universe. Universe, jā, par šo titulu. Un prieks, ka arī šāda vecuma sievietes, kad viņas saņemās un piedalās, un varbūt vienkārši, lai padarītu savu dzīvi interesantāku. Ja došiņ, ka mazbērniņi mājās un viss priecājās, tā kā es domāju, baigi forši, apsveicam. Noteikti tev un visiem pārējiem klātušošiem un arī skatītājiem interesē tas fakts, vai vecmāmiņām nācās defilēt arī peldkostīmos. Mīļie kungi, kam ir pāri jau 50, nāksies jūs apbēdināt, vecmāmiņas peldkostīmos nedefilēja. Un, manuprāt, tas arī ir tikai normāli, tas būtu diezgan stulbi, ja viņām to liktu darīt. Kāpēc? Man patīk, kā mana oma peldkostīma dārzā izskatās ļoti labi. Nē, es vienkārši domāju, sauļoties dārzā un tā, bet skatuves tīri, tur jābūt, tad ir perfekta auguma, ko mēs zinām. Kā tur bija kriterija, ko viņām vērtē? Jā, tieši tā precīzi nav rakstīts. Tur dažādi ļoti priekšnes, mums bija vajadzīgs, protams, tur kā parasti tās visas skatas. Noteikti arī kāda runa bija jāpasaka par mieru visā pasaulē un par to, lai cilvēkiem uz zemes ir labs parāds un nav vairs karu. Kaut kā tā. Parāds. Nekut arī tieši ir, kad viņām ir nācies arī sniegt muzikālas priekšnesums un deklamēt pat dzēju. Es ceru, ka viņa deklamēja, piemēram, Čaku Stella varbūt deklamēja vai kaut ko vēl tādu, kas tev tāpat dzīvnieku patīk. Tāds uz pirmos reizes, kas iešais prātā, ko tu saki kaut vai vienalga ko. Tas pats Čaks, es domāju. Čaks pirmais, varbūt Ziedoni viņa deklamēja. Kas to lai zina? Jā, bet sveiciens Stellē. Jā, Ansī, bet kā tu vispār skaties to konkursu? Vai kādu nevajag? Es domāju, vajag vai nevajag tas tā, bet vai vajag piedalīties, tas arī tā. Piemēram, katram ir kaut kas dzīvē, varbūt vecmāmiņām, vairākas ir pieteikšās no Latvijas. Tas ir kaut kas tāds, kā ikdienā, kas viņai ir mazbērni, ģimene, darbs jau ir pastrādāts un pensijā jau cilvēks ir aizgājis. Nē, 52 garos jau pensijā jau neviens neiet Latvijā. Pēc 10 gadiem iet. 63. Es par to neesmu tā interesējusies vēl. Kamēr mēs līdz pensijai tiksim, tikmēr būs jau no 75 un 80. Es domāju, ka malacis, kad vecmāmiņa piedalījās, reka pat vinnēja un super. Es domāju, ka jā, kāpēc ne, lai ir tāda konkursa. Kāpēc ne, vai ne? Kāpēc gan ne? Un varbūt pēc 30 gadiem mēs redzēsim tevi arī tur. Kas to lai zina, vai ne? Labi, bet šogad es tev teikšu paldies. Paldies tev, Martiņ. Jā. Aizgāja, viena skaistākajām šo galīmēcēm. Aizgāja, pēc to redzam, kā iet starp citu, ar galvu brikšņiem brien. Pat sauri brikšņiem viņa lien skaisti. Nākošais mūsu ziņa arī no portāla Mango LV. Lingita talanta šovā jūtās nesaprast. Es tikko, starp citu, pirms 10 minūtēm runāju Lingitu, un Lingita teica, ka tā gluži nav, un ka viņai viss esot kārtībā, un pirmā nedēļa bija straka, bet tagad, ja viņa ir ietusies, un kā es pats esmu pamanījis, ka viņa iet un spēlē ar visiem kaut ko kopā, un
Tā kā viss ir kārtībā. Kur tad to rakstu, Mārtiņ? Kurš portāls? Es jau teicu tev, Harīt, Mango LV to rakstu. Mango, piedod, es ātri palaidu grauzi. Es arī ātri runāju, un zin kā. Vienā no pirmajām okartas skatos divu attiecību samazglojumiem ieraudz šova jaunākā dalībniece. 18 gadus vecā, es gan teiktu jaunā, Liņģitalina Bopulu. Meitene nedaudz distancējusies no citiem un bieži manāma atpūšamies vienatnē ar grāmatu rokās, bet pati uzskata, ka citiem nav izprotam afrikāņu sakņu dēļ. Es domāju vairāk, nu, kad Lingita jau pati saprot, ka tā nu galīgi nav un kad nu, es nav tā. Bet nu, to, ka viņi ar grāmatu rokās bieži redzam, tas ir un tas īstenībā ir apsveicams fakts, jo man ļoti patīk nu, tagad pašam ar palasīt un prieks, ka arī citi to dara. Meitene ikdienā necenšas savas sajūtas turēt sevi. Man patīk apmīļot citus, un tā nav uzmācība, bet latvieši jau to mīļumu nesaprot. Man gribas palīdzēt visiem jau uz ielas, man kāds prasa naudas, vienmēr iedod, lai arī nedaudz. Cenšos visiem dot un palīdzēt, tāpēc jau esmu pasaulē. Es domāju, nu, ka tas bija diezgan skaists citāts. Kā es esmu paklausījies Lingita šodien, būs pavisam citā amplovā, un viņa izpildīs kādu līvu dziesmu. Tā kā skatītāji piekdienas slēdzam iekšā koncertu 8:40, nu mēs redzēsim, kā Lingita dzied roku. Dodamies tālāk pie nākošās ziņas, ko mums pasniedz Baumu portāls VPLV. Vipu ziņas man vienmēr ir patikušas vislabāk, jo nu, tur tā odziņa vienmēr ir klāta. Nevar saprast, ir taisnība, nav taisnība, nu kā tur īsti ir. Nu, nākošais stāsts ir pa basketbolistu Kasparu Kambalu. Kambala aprecējies, bet bērnus neplāno. Slavnais basketbolists Kasparas Kambala, 33 gadus starp citu viņam, kas šobrīd spēlē Turcijas līgas klubā Turk Telekom un viņa sieva nekustamo īpašumu brokere Tifānija Ronda, 35 gadi. Pagājušajā nedēļā saviem draugiem sagādāja pārsteigumu. Negaidīti ieradās Latvijā un paziņoja, ka ir aprecējušies. Ko saka par to visu Kaspars? Tā bija spontāna ideja un tieši tādas, kā zināms, ir vislabākās. Viss notika vietā, kur mēs pirms 4 gadiem iepazināmies – Las Vegasā. Bijām tikai mēs divi vecākus radus un draugus par lieliskajiem jaunumiem informējām tikai pēc notikušā. Savu kāzu kleitu modulēju pati. Izrādās, tas nebija Kaspars, tā bija Tifānija. Lūdzu, piedod Kaspari, ja tu skaties. Tifānija, starp citu, nav Tifānija Kambala, bet joprojām Tifānija Ronda. Bet par šo atgadījumu bērni un laulības un vispārējo es aicināšu mums pastāstīt vienu no pieredzējušākajiem OKRTS skatuves dalībniekiem – Buku. Sveiks, Mārtiņ! Sveiks! Čau, Buk! Buk, nu klausies, nu tur šarī, es basīti skatījos, arī man Kambala visu laiku tās baigies. Paršais čaus likās, nu kā tu domā, nu aprecējās, kāpēc tad bērnus tagad, nu kāpēc ne? Jā, Kambala ir viens no spēcīgākajiem Latvijas basketbolistiem un viņam jau, cik es zinu, viens riktīgi bērns ir, vai ne? Ir, jā. Viņam jau arī bija cita beiba bija. Jā, nu kā nu Kambala ir, saproties, džeks ar vērienu acīm redzot, nevar tā, kā gribu kā teikt, mainīt sievas un nu, nebanu tagad ar katru veidos un bērnus. Taisīs, teiksim. Jā, nu, bet kā tu uzskati? Nu, es nezinu, man piemēram, personīgi tas neliekas ļoti romantiski. Okei, okay, iepazīšanās Las Vegasā, nu, tur visā gadās, bet precības Las Vegasā. tas man liekas tāds diezgan tāds, nu, tāds... Baig populārais gājiens, taču, zikā. Aizbrāc uz Las Vegas, tur Elvis tev salaulā, jā, tipa jā, Elvis. Jā, viss, un tur iepazīsties uzreiz tajā pašā vakarā labi, ka neaprecējās. O, to, vēl trakāk. Jā, nu, ka, nu, kā tev liekas? Vai, nevajag? Kambala ir spēcīgs cilvēks. Es domāju, ka viņš pats zina, ko viņš var, ko viņš grib, ko viņš negrib, un viņš ar to tiks galā. Es domāju, ka nevajag sasteikt lietas, Kaspar. Jā, Kaspar, tu dzirdēji, nevajag sasteikt lietas. To tev ieteica pats Buks divu, vai ne? Buk divu bērnu teica. Divu? Divu bērnu teica sveiciens visai Buka ģimenei Skrundā. Čau! Labi, Buk, paldies tev, laidīsim tālāk. Mums tev vēl ir ko darīt vēl. Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte.